Es esmu Andris Romanovskis, pārstāvu zīmolu Rocket Bean. Zīmols Rocket Bean ir Latvijas kafijas grauzdētājs, un mēs vēlamies asociēties Latvijas patērētājiem ar kvalitīvu kafijas ražotāju. Rocket Bean zīmols tika izveidots 2014. gadā, un oficiāli sākām darboties 2015. gadā. Un kopš izveidošanas brīža tika, protams, investēts ļoti daudz laiks, darbs, zināšanas, unikālas zināšanas un ilgstoša pieredze, lai radītu konkurētspējīgu zīmolu. Un šī konkurētspējīgā zīmola mērķis bija konkurēt ne tikai vietējā tirgu, bet arī eksporta tirgu. Un saistībā ar to, ka, protams, zīmola radīšanā un produktu radīšanā ir ļoti daudz arī intelektuālais darbs ielikts iekšā, un zīmolam arī kļūstot spēcīgākam, un ejot arī uz ārējiem tirgiem, mēs, protams, sapratām, ka kaut kādā veidā šis dārgums, ko mēs esam radījuši, ir jāaizsargā. Un kā tu apzinies, ka viņš ir dārgums tajā brīdī, kad tu jūti, kad zīmolu un produktu novērtē ne tikai pašmāju tirgu, bet arī ārējos tirgos, viņam parādās vērtība. Un šo vērtību kaut kādā veidā jauši un nejauši tev tirgus liek manīt, ka tev viņu vajadzētu padomāt, kā tu viņu aizsargās no ļaunprātīgas izmantošanas, no kopēšanas. Un tas īstenībā bija tāds galvenais mērķis, kāpēc tika pieņems lēmums par to, ka šis zīmols, Rocket Bean, ir jāaizsargā. Un es domāju, ka tas bija viennozīmīgi pareizi. To nevar izmērīt vienā dienā, šodienā, rītdienā, vai tas ir nesis kaut kāds rezultātus, bet šis drošības garants līdzīgi apdrošināšanai ir svarīgs aspekts tavam prātam, mieram, turpināt darīt, investēt, likt iekšā darbu, enerģiju, lai šo zīmolu attīstītu un būtu mazliet tā kā drošam, pārliecinātam, ka neviens tev to nevarēs nozagt. Līdz ar to es domāju, ka tas ir viennozīmīgi tajā brīdī, kad uzņēmējs apjauš to, ka šis ir kaut kas vērtīgs, aizsargājams. Mēs esam ielikuši daudz darba, resursu, zināšanas zīmolā, un viņš līdzi nes kaut kādu atpazīstamību, tad tas, es uzskatu, ir noteikti tā ir tāda, kā jau minēju, apdrošināšanas polise biznesam un zīmolam, par ko tiešām ir noteikti vērts padomāt. Kā arī kafijai, mēs taču izvēlamies, ar ko mēs kafiju kopā dzeram, kam mēs viņu pasniedzam, un tā arī ar savām zināšanām un īpašumu mēs izvēlamies, ar ko mēs gribam dalīties.